Tuvoties pēc savas būtības ir divu dabis. Viņam ir jābūt pazemīgam, jo viņš vienmēr atgrūžas no autora teksta. Viss pamatā ir autora teksts. Un tajā pat laikā viņam ir jābūt arī pašapzinīgam, izlemtspējīgam, pašpārliecinātam par savu izvēli. Tūkotājiem ir jābūt šaubu pārņemtam, nedrošam, līdz zināmam brīdim. Un tad vienā brīdī tās šaubas un nedrošība ir jānoliek pie malas un jāpieņem savi lēmumi. Jāskatās uz tekstu, kā šī teksta īpašniekam. Jo citādi, ja lasītājs jutīs šaubas un nedrošības, un tas nav vajadzīgs. Ir labi jāzina abas valodas, jo slikti zinot oriģinālu valodu, mērķu valodu var sasniegt kaut kas sagrozīts, izkropļots, nesaprasts. Un tūkotājiem ir jāzina savu dzimtā valodu, lai teksts vismaz radītu ilūziju, ka tas ir radīts, ka tas sākotnēji jau ir radīts latviešu valodā. Svarīgi varbūt ir apzināties savas robežas, zināt, ko tu spēji celt un ko tu spēji nest, nenodarboties ar to, ar ko nav jānodarbojas. Piemēram, tūkotājiem, kas paši neraksta dzeju, 9/10 gadījumā diez vai vajadzētu atdzejot. Un savukārt dzīve ar dažiem maziem izņēmumiem ir pierādījusi, ka dzejnieki ir diezgan slikti prozas tūkotāji. Svarīgi ir izdarīt pareizās izvēles vienmēr un visur.